Labvakar visiem! Vai es esmu labi dzirdama un viss ir kārtībā? Tātad. Ir labi. Paldies Agritai par pieteikumu. Man ir ļoti liels prieks par to, kā ideja par Madernieku purtu mēnesi gūst atbalstu no klausītājiem un paplašot veidus, kā ir iespējams skatīties uz burtiem gan vēsturiski, gan mūsu ikdienā šodien. Un es ļoti novērtēju, ka man ir dot iespēja būt vienai no trim lektoriem šomēnes un dalīties ar jums publiski tādā, varbūt mazāk apspriestā tēmā, kas ir kaligrāfija. Es gan manī lekcijā vairākas pazīstamas vārdus, kuriem kaligrāfija noteikti nav nekas svešs. Tātad sveiciens maniem kaligrāfijas kolēģiem otrpus ekrāniem. Jau iepriekš atvainojos, ka jums iespējams būs ļoti daudz pašsaprotamas informācijas, tomēr es ceru, ka arī jums izdosies noķert kādu jaunu faktu vai iedvesmu. Pāris vārdos par mani. Es esmu beigusi lietušķās mākslas vidusskolu, ko šodien devē par Rīgas dizainu mākslas vidusskolu, kur arī ir bijusi man pirmā saskarsme ar kaligrāfiju. Un tajā brīdī es sapratu, ka man par to ir liela interese. Un iemācoties pašus pamatus, tālāk devos pie Līvijas Bērziņas, pie kuras privāti pabeidz nodarbības 2012. Gadā. Un es domāju, ka Līvija Bērziņa ir cilvēks, kas diezgan ļoti apvieno vairākus kaligrāfus, kas pašlaik ir praktizējoši. Un varētu teikt, ka viņa ir izaudzinājusi veselu kaligrāfu paaudzi. Un par to viņai liels paldies. Un nu, jau 5 gadus kaligrāfiju pasniedz arī es pati. Un šo 5 gadu laikā ir bijusi ļoti dažāda pieredze. Bet es vērtēju to ļoti atzinīgi, ka man ir bijis šāda iespēja, jo tas ir ļāvis paraudzīties uz dažādiem procesiem pavisam citādi un arī pašai kaligrāfiju varbūt skaidrāk definēt un ceru daļā no šo atziņu šodien dalīties arī ar jums. Tā kā es pieņemu, ka šodien ir pievienojušies ļoti dažādi cilvēki, kuriem varbūt kaligrāfija liekas kaut kas tāds dzirdēts, bet īsti nav skaidrs, kas tas ir, tad es varētu pamatoties uz Latviešu literārās valodas vārnīca atrodamo definīciju, ka kaligrāfija ir skaidra un skaista raksta veidošanas paņēmiena kopums un prasme. Vai skaidra un skaista rakstīšana. Mans tāds papildinājums varbūt būtu, ka tādā klasiskā izpratnē kaligrāfija ir cieši saistīta ar spalvu, un tušu, un respektīvi dažādiem rakstām rīkiem, kas ir specifiski tieši šai nodarbei, kas varbūt dažus gadu desmitus iepriekš bija ļoti ierasti. Bet šodien kaligrāfijas veidi ir krietni paplašinājušies, un tad es savos spilžu krājumos atradu divus attēlus, kas varbūt raksturo to, ko es jums vēlos pateikt par klasisko un moderno kaligrāfiju. Respektīvi, klasiskā kaligrāfija ir ļoti definēta no dažādiem nosacījumiem. Un šie nosacījumi ir daudz un dažādi, sākot no instrumentu izvēles, beidzot ar burtu slīpumu, burtu savstarpējām attiecībām, uzspiedienu biezumiem un citiem parametriem. Savukārt modernā kaligrāfija ir tāda kaligrāfijas māsa, kas ir aktuālāk šajā gadsimtā, un tā sniedz daudz iespēju kaligrāfiju izmantot plašāk. Mums vairs nav nepieciešama tieši spalva, mēs varam rakstīt ar grābekli smiltīs. Mēs varam izmantot dažādas krāsas, un arī burtu nosacījumi vairs nav tik strikti. Burti var būt mazāki, var būt lielāki, savstarpēji veidojot tādu neierastāku kopiespaidu, ko varbūt daudzi šodienas skatītāji, kuriem nav bijusi pieredze ar kaligrāfiju vai tās apgūšana,
neiedomājoties, ka kaligrāfija var būt arī šāda. Bet es gribētu arī kliedēt mītu par to, ka modernā kaligrāfija ir tiem, kas neprot rakstīt klasisko kaligrāfiju, jo modernā kaligrāfija ir daudz vieglāka. Manā izpratnē šis apgalvojums ir pilnīgi nepareizs tamdēļ, ka modernā kaligrāfija arī pieprasa ļoti spēcīgu, meistarīgo prasmi. Ir jāprot klasiskā kaligrāfija, lai radītu modernu kaligrāfiju. Vismaz tāds ir mans uzskats. Lai gan es zinu, ka pedagoģiskās pieejas var būt ļoti atšķirīgas. Ir arī metodes, kas pieļauj, ka pirmajā reizē studenti sāk tieši ar modernu kaligrāfiju, lai iegūtu šo atbrīvoto roku, un pēc tam apgūst konkrētāk šos te nosacījumus. Lai vai kā, arī modernajā kaligrāfijā, lai gan pirmajā acu uzmetienā varbūt tas tā neizskatās, mums vienalga ir nepieciešami nosacījumi, vienalga mums ir jāprot pareizi pielietot burtu uzspiedienus, mums ir ļoti labi jāpārzina burtu formas, un šajā šķietamajā haosā vienalga ir jāprot atrast pareizais ritms. Tādēļ iespējams šī modernā kaligrāfija ir pat vēl nedaudz sarežģītāka nekā klasiskā kaligrāfija, bet es teiktu, ka tas lielā mērā ir arī tāds gaumas jautājums. Par kaligrāfijas galveno instrumentu, kā jau es minēju, tiek uzskatīta spalva, un šīs spalvas vēsturiski arī ir bijušas ļoti dažādas, un pēdējā desmitgadē tādu uzplaukumu piedzīvo Azgales spalva, bet varbūt senāk vēsturē vairāk ir dominējusi Latgales spalva. Tālāk man būs arī daži piemēri tiem, kas neorientējas spalvu veidos, lai būtu vieglāk saprast, kādas ir gala rezultāta atšķirība šīm dažām spalvām, bet šajā slaidā es gribēju ieskicēt dažas atšķirības, kas ir šo spalvu darbībā. Un tāds labs kaligrāfs prot darboties ar iespējām vairāk instrumentiem un ticamāk, ka darbojas gan ar platgali, gan ar azgali spalvu. Tātad platgali spalva, kā mēs redzam, tā ir tušas turētājs, kas ļauj mazliet retāk mērkt spalvu šķidrumā. Šī spalva tiek iestiprināta spalvas kātā un ar to veic dažādas darbības. Galvenais princips ir to turēt rokā vienā leņķī, un līniju biezumi tad atšķirsies no tā, kādā leņķī mēs šo te spalvu virzam. Ja mēs viņu virzam no augšas uz leju, tad mums sanāks resna līnija. Ja mēs virzam no kreisās uz labo pusi, šī līnija sanāks plānāka, jo mēs būsim saglabājuši rokā šo pašu pozīciju. Tas tā ļoti īsumā un ceru, ka neizklausās pārāk abstrakti un ir iespējams arī prātā to uzreiz vizualizēt. Azgales spalva savukārt darbojas ar uzspiedienu principu. Šis te smalkais galiņš rada tādu matiņa biezumu līniju. Un saspēle notiek tajā brīdī, kad mēs spalvu stingrāk piespiežam pie papīra un iztek vairāk tušas. Un mums rodas līnijas sabiezinājums. Un ar šīs spalvas palīdzību mēs panākam tādu kā telpisku rakstu. Tātad atšķirībā no platgales spalvas, azgales spalva strādā ar uzspiedieniem. Arī mēs saglabājam rokā šo pašu leņķi spalvai, bet šajā te mazajā cilpiņā, caurumiņā, vai es nezinu, kā to pareizāk izklūkot latviski, jo patiesībā latviski nedaudz pietrūkst tādas kaligrāfijas terminoloģijas, vai arī tā ir iztulkota nedaudz amizanti. Tāpēc es ceru, ka arī šajā gadījumā tā doma ir vairāk vai mazāk skaidra. Un tad gribu ieskicēt arī vēl vienu veidu, kas ir brush lettering. Es ļoti atvainojos, ka neesmu devusi latvisku tulkojumu, jo manā vairāk kādu pieredzē, diemžēl, nav vēl izdevies atrast tādu ļoti kodolīgu, tiešām ekvivalentu latviešu valodā, bet es varu paskaidrot, ka tas ir kaligrāfijai ļoti tuvs rakstības veids, kurā, izmantojot uzspiedienu, rakstīšanai tiek lietot ota vai otas tipa flomsters. Tad tā ir skaista rakstīšana ar otu.
Un, ja modernā kaligrāfija ir klasiskās kaligrāfijas māsa, tad es varētu teikt, ka brush lettering ir māsīts. Jo tā attālināšanās iespējams ir vēl tālāka, bet galvenie principi saglabājas līdzīgi. Brush lettering ir īpašs ar to, ka tas sniedz daudz iespēju materiālu ziņā. Šeit tiek pielietoti tiešām visdažādākie flomasteri. Ir iegādājami arī tādi, kurus uzpilda ar ūdeni, vai šajā ūdenī ir iespējams jau uzjaukt attiecīgas krāsas. Ir iespējams rakstīt ar dažādu biezumu izmēru otām un šo gala rezultātu padarīt tādu ļoti rotaļīgu. Un no visiem veidiem tieši šim raksturīgi ir tas, ka tas gala rezultāts varbūt prasa mazāk meistarības, jo ļoti daudz skatītāja aci uzpērk šis te vizuālais veidos, tas, ka tur ir spilgti izmantotas krāsas, varbūt tur ir vēl kāds akvareļu pludinājums, izmantoti dažādi fonti, tostarp arī drukātie burti. Un šis gala rezultāts ir tāds tiešām rotaļīgāks. Un te es ieliku dažus flomstera veidus, pārāk labi gan tos saskatīt nevar, bet ja kādam ir interesi, tad es ieliku atsauci no tā, kur es ņēmu bildes. Bet šajos veikalos var iepazīties arī ar vairākiem flomstera veidiem. Un tagad laikam daži veikali ir arī vaļā, tad lielākajā daļā no tiem tad ir iespēja arī šos flomsterus pamēģināt, jo flomsteri līdzīgi kā arī spalvas ir tāda ļoti liela gaumas lieta. Vienam patīk, ka šis flomsteru gals ir cietāks, jo tad ir iespējams veikt tādu koncentrētāku, fokusētāku kustību. Tiem, kam patīk ļoti brīvas kustības, atkal varbūt vairāk novērtē šo te kustīgo otis galiņu, kurš pieļauj vairāk variāciju. Tā kā tās iespējas ir diezgan plašas un es teiktu, ka ir vai nu jāiet un jāmēģina, vai arī jāspērk savu nelielu kolekciju un jāveic eksperimenti mājās jau ar iegādātajiem flomsteriem. Un tad vēl pie tādām definēšanām noslēgumā es gribētu pateikt, kā es izprotu atšķirību starp kaligrāfiju, rokrakstu un glītrakstīšanu. To, kas ir kaligrāfija, šķiet iepriekš jau definēju. Un daudziem ir tāds mīts, ka kaligrāfija ir tas pats, kas rokraksts. Un tas, ka es spēju skaisti rakstīt, ir mans talants, un es esmu ar to šūpulītī piedzimis. Taču tā nebūtu nav. Kaligrāfija ir mākslas veids, kas ir ilgstošā laika periodā jāapgūst. Rokraksts var būt kaligrāfisks, bet tā īsti nebūs kaligrāfija. Un, protams, kādreiz varbūt, kad cilvēki rakstīja tikai ar spalvu, šīta robeža bija daudz sapludinātāka nekā tas ir šobrīd, bet es teiktu, ka tajā, kā mēs rakstam šodien, ir tiešām diezgan maza saistība ar kaligrāfiju. Tādēļ, ja šeit ir kāds, kurš ir vienmēr vēlējies apgūt kaligrāfiju, bet satraucas par to, ka ir pārāk slikts rokraksts, tad es jūs varu mierināt, ka arī kaligrāfijam rokraksti, tas, kā mēs rakstam ikdienā, nebūtu nav tie paraugu rokraksti, un kaligrāfiju var iemācīties, ja kurš neatkarīgi no tā, kā mēs rakstām ikdienā ar lodīšu pildspalvu, vai daži varbūt vispār tik neraksta vairs. Un tad ir trešā lieta, kas ir glītrakstīšana, un te ir paskaidrojuši piemērs labajā pusē. Esmu vairāk kārt saņēmusi uzaicinājumus vadīt glītrakstīšanas nodarbības skolēniem. Un šajā gadījumā ar glītrakstīšanu es saprotu rakstīšanu pirmajās klasītājs, kad bērni mācās pirmo reizi apgūt rakstiskos burtus. Un šis konkrētais attēls ir paņemts no uzdevuma LV. Un šādi tipu burti, vismaz cik man zināms, ir pieņemti par tādu normu, kā visiem skolēniem ir jāraksta. Un esmu runājusi ar kolēģi, kas ir teikusi, ka viņa vairs kaligrāfiju skolēniem nemāc tieši to iemeslu dēļ, ka šis konkrētais burtu veids ir pieņemts par absolūto un pareizo. Un ja skolēns skolē raksta citādi,
tad šis darbs var pat netikt pieņemts. Tas noteikti ir atkarīgs no skolotāja vēlmēm interpretēt un tā, cik skaidri tiešām ir jākalpo šiem iepriekš noteiktiem likumiem, jo ja mēs gribam varbūt kādu konkrētāku piemēru, tad šajā pašā alfabētā var paskatīties uz burtu K, kur ir izmantots pilnīgi cits līpums, nekā tas ir piemēram burtā D. Un šie burti paši pa sevi jau izskatās ļoti neveikli. Un ir redzams, ka nav bijis piesaistīts cilvēks, kuram ir varbūt lielākas spējas vai zināšanas burtu anatomijā, un tajā, lai šie burti būtu savstarpēji saskaņoti. Un tādēļ man varbūt gribētos cīnīties par to, lai skolās klīprakstīšana būtu sasaistītāka ar kaligrāfiju nekā tas ir šobrīd, bet tā kā situācija pagaidām ir tāda, kāda nu tā ir, tad, tad es šīs lietas, diemžēl, pašlaik diezgan strikti nodalu un vēl neesmu sadūšojusies pasniegt klīprakstīšanu. Bet tā kā šeit ir vairāki pedagogi un jums droši vien ir lielāka saskara ar skolēniem šajā vecumā, tad varbūt mēs varam pēc lekcijas mazliet padiskutēt par šo tēmu, jo mani personīgi tas tiešām ļoti interesē. Tad mēs aizvirzamies pie nākamās tēmas, kas ir saistīta ar to, kāpēc mums ir vajadzīga kaligrāfija. Un vispirms es gribētu teikt, ka es nekādi negribētu izplūst runās un teikt, ka šodien viss ir pilnīgi slikti, jo vairums ikdienā raksta tikai uz datora. Es drīzāk gribu dalīties ar to, kādai rakstīšana ar roku ir laba, jo es nebūtu nenoliedzu to, ka tehnoloģijas mums ir vajadzīgas. Un iespējams, man cilvēki piekritīs, ja es teikšu, ka temps, kādā medicīnas studentiem kādreiz ar roku bija jāpieraksta informācija, nebūtu neveicināja rokrakstu attīstību. Un patiesībā tehnoloģijas ir pavērušas plašas iespējas arī kaligrāfijai kļūt mūsdienīgākai. Ir pieejams dažādas planšetes un rīki, aplikācijas, tieši tā padarot arī kaligrāfijas dzīvi krietni daudzpusīgāku. Bet jā, šajā gadījumā es gribu akcentēt, ka, manuprāt, kaligrāfija nav pretspars tehnoloģijām, bet mums vienkārši nevajadzētu aizmirst par to, ka cilvēki jau tūkstošiem gadu ir rakstījuši ar roku, un tā ir bijis daļa no mūsu kultūras. Un kādēļ šī jaunā cilvēka attēls? Tas ir Džeks Veidmans. 2011. Gadā viņš kļuva par jaunāko cilvēku pasaulē, kas ieguva spalvas meistara, jeb Master of Penman titulu, un tajā brīdī tas ir ticis piešķirts tikai 11 cilvēkiem visā pasaulē. Un, ja kādam no jums kaligrāfs vēl asociējas ar vecu cilvēku, kas pustumšā istabā ar viegli trīcošām rokām raksta ar zosu spalvu, šis jaunais cilvēks iespējams jums būs patīkams atklājums, jo, manuprāt, viņš ir kaligrāfiju panesis tādā ļoti interesantā rakursā. Viņš ne tikai brīnišķīgi raksta ar spalvu, un to ir izkopis, es teiktu, līdz perfekcijai, lai gan tādu īstu perfekciju rakstīšanā roku iespējams nemaz nav iespējams sasniegt. Viņš ir arī lielisks amatnieks, un viņš šīs prasmes savieno kopā. Viņš pats veido savus spalvas kātus, viņš pats rada gleznu rāmjus, saviem mākslas darbiem un arī lieliski runā. Un kā reizi nesen noklausījos TED Talk ar viņa dalību un ievēroju, ka viņam ir arī citas runas, kas tiešām ir saistošas, ja jums interesē, es iesaku noklausīties. Un vienā no runām viņš akcentēja to, ka ar rakstāmo vēsturiski ir bijis iespējams paveikt ļoti daudz, ir bijis iespējams pat uzsākt vai nobeigt karu, parakstot attiecīgu dokumentu, un ka mēs esam nepamatot aizmirsuši to, kāpēc tas kādreiz ir noticis. Bet tas, kas man šķita vēl interesantāk, bija tas, ka Veidmans pats ir studējis psiholoģiju, un viens no priekšmetiem esot skaidrojis tieši to, kā kaligrāfija palīdz uzlabot smadzeņu darbību. Ar roku izpildot dažādas kustības, tiek nodarbināts vairākas smadzeņu daļas vienlaicīgi.
Un tāpēc mēs šo informāciju, ko rakstām ar roku, mēs arī atceramies labāk, jo tiek iesaistītas vairākas maņas vienlaicīgi. Bērniem savukārt rakstīšana ar roku ļoti palīdz attīstīt lasītprasmi. Un rakstot katru burtu atsevišķi, pēcāk liekotos kopā, tiek gūtas labāks priekšstats par burtu kopumu. Ir vieglāk atpazīt burtus, ja bērns ir tos rakstījis pats. Un šie rezultāti ir arī pierādīti dažādos pētījumos. Un Veidmans arī savā lekcijā stāstīja par to, ka 2014. Gadā Amerikā tikai 9 štatos no 50 rakstīšana ar roku bija skolu programmās. Vēlāk tika sacelts tāda ažiotāža, un pētnieki bija publicējuši vairākus pētījumus, un 17. Gadā šis štatu skaits uzkāpa līdz 14. Taču 2019. Tas atkal ir sarucis līdz 12, un meklējot iemeslus kādēļ, tas ir tāpēc, ka nav certificētu speciālistu, kas varētu šo prasmi nodot tālāk. Man šķiet, ka tas ir ļoti slikts arguments, kāpēc to nemācīts, un iespējams, ka būtu jāmeklē kādi risinājumi. Bet nu ne man par to spriest. Es varu tikai padalīties ar vēl kādu interesantu pētījumu. Es gan nepretendēju uz tādu medicīniski precīzu skaidrojumu, ņemot vairāk, es neesmu mediķis, taču šeit franču neirologi 2013. Gadā secināja, ka rakstot ar roku kopumā tiek lietotas 12 smadzeņu zonas, no kurām 3 tiek iedarbinātas tikai brīdī, kad mēs rakstām ar roku. Tas par tādu mazliet zinātnisko pusi. Es šajā šodienas lekcijā negribētu stāstīt par vēsturi, jo es uzskatu, ka kaligrāfu un citu zinātnieku starpā ir daudz speciālistu, kas varētu par mani daudz labāk pastāstīt par kaligrāfijas rašanos un attīstību tādā pasaules kontekstā, bet tomēr dažus piemērus no pagājušā gadsimta no Latvijas es gribētu pieminēt. Un pirms dažiem gadiem manās rokās nonāca Gētas saistītais Prometejs, ko mans paziņa bija atradis 2. Elpā par 50 centiem. Un apskatot grāmatu, viņš bija secinājis, ka tas ir rakstīts ar roku, un kādēļ, lai kādam šādu grāmatu varētu interesēt, un viņš bija pēkšņi iedomājies par mani, kā par sen aizmirsta hobija piekopēju, kā viņš piebilda. Un man šķiet, ka tā ir viena no jaukākajām dāvinām, ko es esmu jebkad saņēmusi, jo to šķirstot, es tiešām secinu, ka pilnīgi katra lapa ir rakstīta ar roku. Arī zīmējumi ir veikti ar spalvu, un šis ir tāds tiešām meistardarbs. Un ja nu kādam ir interesi iegūt savā īpašumā, es pamanīju, ka internetā to ir iespējams dabūt pat par 30 centiem, kas ir lētāk nekā kafija veikalā vai biens. Tas par to. Un tad būs divi mākslinieki, ar kuru Dainaradi es esmu tuvāk iepazinusies rakstot savu maģistra darbu, kurā es gan pētu tēmu, kas kopumā ir diezgan attālu no kaligrāfijas, tās ir rūpnīcu vizuālās identitātes, taču mana kaligrāfa acis nevar nepamanīt kaligrāfijas pielietojumu dažādās ikdienas situācijās, vienalga, vai tās būtu izkārtnes uz ielas, vai tie būtu konfekstu papīrīši, vai jebkas cits. Un kā pirmo es varētu pieminēt Imantu Ozoliņu, kurš diemžēl vairs nav starp mums, bet dizaina platformā Fold ir iespējams iepazīties ar, ja nemaldos, 16. Gadā tapušu interviju, kurā viņš ļoti saistoši stāsta par pagājušā gadsimta lietišķās grafikas tapšanas niansēm, kad visām šīm etiķetēm bija jātop ar roku. Un savā pētniecības procesā satiku arī Hēliju Saņslausku, kas ilgus gadus ir vadzījis tirnietības un rūpniecības palātu, un viņi man teica, ka padomu laikos kaligrāfija ir bijusi ļoti zemā līmenī, bet skatot paraugs, man radās pilnīgi pretējs iespējas.
jo šī meistarība, kas iet cauri dažādiem darbiem, ir tiešām mūsdienu dizainerim, es domāju, tikai apbrīnojama. Un Imants Ozoliņš ir bijis ļoti meistarīgs dažādos burtu veidos. Un lai gan pirmajā acu uzmetienā man šķiet, ka aperatīvs aronija ir tapis ar platgala spalvu, šis te masīvais gotikas tipa raksts, kamēr, piemēram, muskata šampaniešu uzraksts visdrīzāk ar azgala spalvu, intervijā viņš stāsta, ka pilnīgi visi no šiem uzrakstiem ir tapuši ar smalku otiņu. Un es varu tikai iedomāties, cik smalkai ir bijis jābūt otiņai, lai izveidotu šo te labajā pusē esošo liķiera buķetas šokolādē etiķeti saldam ražotājiem uzvar. Un Ozoliņš vairāk strādāja tieši ar dzērienu un ar saldumu etiķetēm. Un viņa LB logo ir ļoti ilgi bijis joprojām mūsu pilsētvidē, bet kā liecina man novērojumi, pamazām pēdējo gadu laikā tiek nomainīti uz datorrakstā veidoti. Un otra mākslinieca ir Skaidrīta Vītola, kuru satiku šogad. Viņas tā daļrada vairāk ir saistīta ar saldumiem un parfumēriju. Un viņa ir veidojusi smaržu iepakojumu dizainu daudziem zināmajām smaržām Kristīna un Edgars, kur arī viņa parāda ļoti teicamas kaligrāfijas spējas. Skaidrīte, kad es viņai jautāju, kur viņa ir apguvusi kaligrāfijas prasmes, atturīgi teica, ka tas viss jau viņai ir bijis galvā, bet man gribētos piebilst, ka galvā īsti visas šīs lietas vienkārši tā uzrasties nevar. Un ticamāk, ka pamatus līdzīgi kā es, viņa ir guvusi lietušķās mākslas vidusskolā, kur tad ir skatīti šie te burti, pareizes uzspiedienu veidošanas principi, pareizes burtu atstarpes un šī te burtu anatomija, kura ir meistarīgi veikta arī šajos piemēros. Un vēl viens iemesls, kāpēc man negribas ticēt, ka tas viss viņai vienkārši ir bijis galvā 60. Gados padomju Latvijā kļuva pieejama Villu Tota, igauņu kaligrāfa un mākslinieka grāmata 300 burtu veidi, kas tolaik bija arī ļoti labā kvalitātē pieejama Latvijas teritorijā. Un lietušķās grafikas meistariem tā ļoti bieži bija teju vienīgā iespēja, kā iepazīties ar dažādiem burtu veidiem, jo esmu šo grāmatu turējis rokās un arī daudzi no mācību materiāliem, kas ir pavadījuši manu pieredzi, mācoties kaligrāfiju, ir bijuši tieši no šīs grāmatas, jo tā aptver plašu laika posmu no antīkajiem burtiem līdz pat tādiem ļoti eksperimentāliem un ekspresīviem. Tad mēs pāverizamies pie nākamās nodarbības daļas, kas būs veltīta tieši pedagoģijai, kur padalīšos ar savu pieredzi, kā tad ir pasniegt kaligrāfiju. Un mana pieredze ir vairāk bijusi saistīta tieši ar pieaugušajiem, iespējams tādēļ, ka pieaugušie ir varbūt vieglāka auditorija vai tā ir vienkārši dažādi iemesli dēļ sakritis. Un tad pieaugušajiem, es teiktu, ka ir tādi divi ceļi, kā pasniegt kaligrāfiju. Viens būtu tātad ķerties tieši šai klasiskajai kaligrāfijai klāt, kur tad mana pieeja ir izmantot 6, 10 vai 16 nodarbības, izejot no tā, kādas ir vēlmes un iespējas. Esmu manījusi, ka ir piedāvājumi arī paņemt vienu nodarbību vai, piemēram, trīs, bet manā pārliecībā tas tā īsti nestrādā, jo vairākārt esmu saņēmusi zvanus arī no dažādiem uzņēmumiem un dažādas citas zvanus, kas man aicina novadīt vienas reizes nodarbību, vēlams iekļaujoties stundā,
Un, nu, tas rezultāts vēlamais būtu tāds, ka cilvēki saprot, kā ir rakstīt kaligrāfiski. Un šos piedāvājumus pilnīgi visus es esmu atteikusi tāda iemesla dēļ, ka es uzskatu, ka šajā vienā nodarbībā nav īsti iespējams panākt nekādu taustāmu rezultātu. Jo pirmā nodarbība paiet klausoties tajā, kādi materiāli būtu jāizvēlas, ko vispār nozīmē rakstīt ar spalvu. Arī, nu jā, pēkšņi cilvēki saprot, ka viņiem trīc rokas, un mēs sākam vilkt strīpiņas, un pie burtiem, tas, kas ir bildē, tie ir, tā ir jau nodarbības otrā pusi, kad mēs beidzot ķeramies klāt arī kaut kādiem praktiskiem burtiem. Un, un tad man vienmēr šķiet, ka pēc šīs vienas nodarbības, kurā mēs būsim tikai vilkuši strīpiņas un dažus burtus, cilvēki nebūs apmierināti, un tas radīs tādu, varbūt, nu jā, nepareizi iespaidu par to, iespaidu, kas ir atšķirīgs no tā, ko cilvēki būs iedomājušies. Nu, respektīvi, viņi nebūs apmierināti ar šo nodarbību. Tādēļ es piedāvāju minimālo nodarbību skaitu 6, un manā pieredzē tas ir diezgan labs skaits, kurā tiešām saprast, vai patīk to darīt, vai ir interese, vai to gribas turpināt, vai tieši labi, ka šīs 6 nodarbības arī noslēdzas. Jo esmu diezgan skeptiska arī pret kaligrāfijas mācīšanos pašmācības ceļā, attiecinot to tieši uz sākuma posmu, jo sākot mācīties rakstīt burtus, ir pieejami ļoti daudz dažādu tiešām izsmeļošu, tiešām kvalitatīvu video, kuros tiek stāstīti pie tas palvas darbības principi. Taču pašā sākumā, kad cilvēks iespējams pilnīgi nesaistīts ar kaligrāfiju vai pat varbūt dzīvē nav turējis rokā otu, viņam iztrūkst spēja sasaistīt ekrānā redzamo ar to, ko dara viņš pats. Varbūt, ka viņš jau pusotru stundu nepareizi tur spalvu, un tas ir iemesls, kāpēc viņam tas neizdodas. Varbūt, ka viņš ir izvēlējies nepareizi papīru, uz kura viss izplūst, vai varbūt, ka viņš jau sen netur pareizo leņķi, un viņam pietrūk šīs spējas salīdzināt ar ekrānā redzamo. Un tādēļ es aicinu cilvēkus, ja ir šī vēma apgūt pašmācības ceļā, tomēr sameklēt kādu kaligrāfu un vismaz vienu personīgo nodarbību sarunāt, kurā tad notiek varbūt apskaidrošana par pareizākajiem materiāliem, kas palīdz sasniegt to rezultātu, kuru ir vēlme sasniegt, un, vai arī iziet tādu pamatkursu. Jo tad, kad cilvēks ir apgūst pamatus, jā, tad pašmācības kursi tiešām ir pieejami ļoti plašā skaitā, gan par brīvu, gan bez maksas, un kaligrāfijas spējas var attīstīt vienmēr, jo šo burtu veidu ir ļoti daudz, un katrs var izstrādāt arī savas burtu veidus gal galā. Un arī mācoties, kā jau, ja kāds bija iepriekš Evas lekcijā pagājušajā ceturtdienā, tad viņa minēja, ka sākot mācīties burtu veidolu veidošanu, pats pirmais, pie kā ir jāķers klāt, ir kaligrāfija, jo tas ir visu burtu pamatā. Bet ja nu gadījumā ir ļoti liela nepieciešamība pēc šīs vienas dienas nodarbības, kurā gūt, ja kādu nebūtu priekšstatu par kaligrāfiju, tad tāda ļoti ejoša ir šīta brush lettering nodarbība. Tā ilgst 3 stundas, un visas bildē redzamie raksti ir veikti pēc šīm 3 stundām, cilvēkiem pilnīgi bez kādām priekšzināšanām, un godīgi sakot, pirmajās reizēs mani tas pilnībā pārsteida, ka tas ir iespējams, jo jāsaka godīgi, man pirmajās reizēs gāja daudz grūtāk, un es nebūtu varējis šādu uzrakstīt. Tādēļ brush lettering ir varbūt tiešām pieejamāks un tomēr sniedz tādu priekšstatu par rokas rakstīšanu, jo brīdī, kad notiek šī rakstīšana ar roku vairāk stundu garumā, cilvēki saka, ka tas ir ļoti meditatīvs process, ka viņam ir iespēja aizmirsties, jo nu īsti nevar ne par ko citu paralēli domāt, jo tad aizies kaut kāda līnīšķība, tiks izlaists kāds burts,
kaut kur tiks uzkleksēts kāds pleķis. Tikā šī nodarbe prasa tādu pilnīgu koncentrēšanos, un pēc vienas reizes nodarbības dažkārt cilvēki piesakās spēcāk arī iet šajos kursos, jo viņiem ļoti gribas vēlreiz dabūt to sajūtu, ka viņas pāris stundām ir pilnībā atslēgušies un pilnībā pievērsušies kādai konkrētai nodarbei. Tad nākamā sadaļa ir par kaligrāfijas pasniegšanu bērniem. Šeit mana pieredze tātad, jā, ir mazāka, bet tomēr tā ir. Un bildē pa labi jūs redzat rezultātu, kādu ir sasniedzis 10 gadus vecs audzēknis pēc pirmās nodarbības. Un varbūt, ka līnijas izskatās drebelīgas un šķības, bet viņš bija tāds ļoti neierasts skolēns, es teiktu, jo pirms es sāku pasniegt, es konsultējos ar vairākiem kolēģiem, kam ir bijusi saistība ar mākslas pedagoģiju bērniem, un viņi teica, ka šo nodarbību nekādā gadījumā nevajadzētu plānot ilgāk par 40 minūtēm, jo bērns nespēja noturēt uzmanību ilgāk tīri fiziski, un arī ir jādomā, kā īpaši uzrunāt tieši šo bērnu auditoriju. Iespējams, ka viņiem nebūs interesanti rakstīt ar spalvu, ar tušu. Tas tā ļoti senili, bet šis audzēknis atnāca ar ļoti lielu motivāciju, un viņa motivācija bija ļoti netipiska. Viņš raksta savam draugam ar roku rakstīts vēstules, un viņš pats nebija apmierināts ar rezultātu, kāds viņam sanāk, rakstot to, ko viņš ir apguvis skolā. Un tādēļ viņš bija vērsies pie vecākiem ar vēlmi iemācīties kaligrāfiju, un man ļoti liels prieks, ka viņa vecāki nepateica, ka tās ir muļķības un tas nav vajadzīgs, bet sūtīja viņu pie manis, viņa atrada mani, un audzēknis izgāja pamatkursu, un es ticu, ka tagad viņa draugs saņem tādas vēstules, kā nekurš katrs šodienas laikmetā saņem. Bet šeit droši vien tiešām jāmini, ka viņš ir izņēmums, jo viņš bija ar mieru sēdēt pusotru stundu, nevienu brīdi nepadzerot ūdeni vai neizsekot jebkādu vēlmu nodarbību pārtraukt. Tā kā es varu tikai apbriņot par tādu pacietību. Kaligrāfija patiesībā ir iespējams uzsākt mācīt arī bērniem, kas vēl neprot burtus. Un šeit kā reiz ir viens ļoti interesants piemērs, kur esmu arī pielietojis praksē. Tie ir dzīvnieki, kas ir veidoti ar platgales palvu. To autors ir Andrew Fox. Jūs varat arī šos dzīvnieku atveidojumus atrast dažādos viņa kontos, sociālajos tīklos. Ir pieejams arī pamācības, kur ir soli pa solim, iziet cauri šiem soļiem. Bet manā pieredzē patiesībā varbūt pat interesantāk ir tad, ja bērns pats var atklāt šo spalvas darbību. Viņš pats var izdomāt, ar kuru līniju sākt. Viņš pats var eksperimentēt, kas notiks, ja spalvu pagriezīšu šādā virzienā. Un dzīvniekiem, konkrēti varbūt šiem dzīvniekiem, tas lielais pluss ir tāds, ka viņi arī ir variējami. Ja burtiem, mācoties tādus klasiskākus rakstības veidu, mums ir diezgan stingri reglamentēts, ka burtam ir jābūt šādā platumā, šādā slīpumā, ar šādām atstarpēm. Tad šiem dzīvniekiem, ja mēs uzzīmēsim briedim trīsreiz lielākus ragus, viņš jau tāpēc neizskatīsies mazāk pēc brieža. Vai kādai lapsas aste nevarētu būt citā leņķī un tā tālāk. Tā kā šo vingrinājumu es iesaku. Un plus, tā nemaz nav, ka bērniem neinteresētu spalvas tieši otrādi. Tas ir kaut kas pilnīgi jauns, un viņi ir ļoti ieinteresēti šo jauno instrumentu apgūt pēc iespējas dažādos veidos, jo tas ir vesels piedzīvojums. Ir šī spalva, viņi var mērkt tušā, kas notiek, ja es viņu mērcu biezāk, kas notiek, ja es viņu mērcu retāk, kā šis instruments vispār miedarbojas ar papīru. Tā kā
es varu šo uzdevumu tikai ieteikt, strādājot ar pašiem mazākajiem. Sākot no brīža, kad bērns ir piemēram 10 gadus vecs, var jau sākt pielietot dažādas paņēmienas, kas ir ļoti pietuvināti tam, kā kaligrāfiju vai šo te brush lettering pasniedz arī pieaugušajiem. Respektīvi, tā ir kopēšana. Un šī konkrētā lapa ir no iepriekšējiem Ziemassvētkiem, kā piedodiet, nav perfekti atbilstoši šim laikam, bet te var saprast to domu, ka kaligrāfiju un šo brush lettering, konkrēti šeit brush lettering, ir iespējams savietot kopā ar dažādiem zīmējumiem, no kuriem es apzināti izvēlējos tādus, kurus nav ļoti sarežģīti veikt. Viņi pārsvarā sastāv no līnijām un rakstot pāri šim te pelēkajam, rakstītajam, ko esmu uzrakstījis priekšā es, ir iespējams noķert to rokas kustību, kas ir nepieciešama, lai radītu pašam ko līdzīgu arī pēcāk. Un šīs lapas var sadrukāt daudzos un dažādos veidos, un tik daudz, kā radīt kopīgu kartītu, beigās pilnīgi noteikti ir iespējams. Un vēl vecākus bērnus, piemēram, 14 gadi, jā, pieaugušo grupā visjaunākais dalībnieks man ir bijis 14 gadus veca meitene, tātad tādā pusauģu vecumā mēs pilnīgi mierīgi varam pielietot tās pašas metodes, kas jau atbilst pieaugušajiem, un nav tā, ka šai meitenei tas viss gāja kaut kā lēnāk vai ne pilnībā pareizi, bet viņai arī bija ļoti liela motivācija, un liels pluss ir tas, ka nāk cilvēks, kurš jau ir izdomājis, kādēļ viņam tas ir vajadzīgs. Vienalga, vai tas būtu zēns, kurš vēlas sūtīt savam draugam ar roku rakstītas vēstules, vai tā būtu līgava, kas vēlas uztaisīt pati savus kāzu ielūgumus. Ja ir motivācija, tad būs arī rezultāts, jo bieži vien cilvēki ir ļoti lielā šokā par to, cik daudz treniņu un cik daudz laika šādu mācīšanās paņem, ka tas nav pāris reižu pasākums, un arī, piemēram, apmeklējot šīs sešas nodarbības, nebūtu nepietiek, ka sešas reizes uz divām stundām mēs pieslēdzamies rakstīšanai ar spalvu. Es saku, ka es neesmu barga, es nesituru metālu lineālu nevienam pa pirkstiem, bet vienmēr ļoti rekomendēju mājas darbus, jo nedēļas laikā rokas muskuļi jau ir pilnībā aizmirsuši, kā tas ir rakstīt to, ko es rakstīju pirms nedēļas, jo šodien dzīve ir ļoti intensīva, nedēļas laikā notiek ļoti daudz dažādu notikumu, un rokai tiešām ir arī citas prioritātes, un kādēļ, lai viņi tā apzināti no sevis vienkārši gribētu apgūt ko jaunu. Tādēļ ir nepieciešama tiešām liela motivācija, un gatavība, ka varbūt sākumā nesanāks. Un te ir vēl trīs piemēri, kas gan diemžēl nav bērnu rakstīti, tie ir mani rakstītie, bet kas man šķiet, ka būtu ērti pielāgojami arī mazākiem rakstītājiem. Tas, kas man šķiet interesanti, ka mūsdienu kaligrāfijas, modernās kaligrāfijas un brush lettering veidi ir izmantojami teju uz jebkādām virsmām. Un tas, kas uzrunā bērnus, ir tas, ka viņš varētu uzrakstīt, piemēram, uz lieldienu olas vai uz Ziemassvētkiem apzīmēt savu mājas logu ar kādām krāsām, kuras varbūt pēcāk var notīrīt nost. Un piemēram, kas ir kreisajā pusē, un piemēram, kas ir labajā pusē, vēl liels pluss ir tāds, ka šajos gadījumos mēs varam pielietot to metodi, ka papīra lapu ar paraugu mēs varam uzlīmēt aizmugurē. Respektīvi, ja mums ir stikls, mēs šo te paraugu kaligrāfijas lapu varam pielīmēt stiklam otrā pusē un sanāk tā kā rakstīt pāri. Un ir iespējams arī pašiem izveidot savus zīmējumus iepriekš, jo tā rakstīšana pa taisno uz stiklu dažkārt ir tāda mazliet biedējoša, ka varbūt kaut kas nesanāks.
Un tad jā, ir iespējams varbūt arī padomāt par kaut kādām krāsām, kuras ir vieglāk notīrīt, bet tādos veikalos kā Zīmuls, Rota vai Vilhelms Rīgā vienmēr ir ļoti atsaucīgs pārdevējs, ar kurām es esmu reizēm pat vairākus desmitus minūšus staigājis šurp turp pa veikalu, meklējot, kurš marķieris būs vislabākais konkrētajam veidam. Un līdzīgi arī piemērā pa kreisi, tas ir caurspīdīga auduma gabals. Šajā gadījumā tas tika izmantots kā pušķi savienojoša lente, bet tas varētu būt arī, piemēram, tēkrekls vai šalle vai jebkas cits, ko mēs varam veikt uz audumu. Ja vien šis audums varbūt jā, nav melns, bet kuram ir nedaudz šīta caurspīdība, mēs arī varam apakšā palikt paraugu, kuram tad attiecīgi rakstīt pāri. Un arī audumam ir iespējams iegārāties dažādas flomasterus vai izmantot šīs kontūra krāsas. Konkrētajā piemērā es gan esmu līdzīgi kā Imants Ozoliņš rakstījusi ar vismazāko otiņu un ar tempera krāsu. Bet nu, tempera krāsa, protams, nebūs ilgtspējīga. Tas bija unikāli šim vienam notikumam un tādēļ nebija nepieciešams domāt par to, lai to var arī piemēram mazgāt ar veļas pulveri, bet meklējot šīs te alternatīvās krāsas, ar kurām noteikti var konsultēties ar zinošākiem cilvēkiem, ir iespējams atrast arī tādus ilgtspējīgākus variantus. Bet es negribētu aprobežoties tikai varbūt ar stiklu, audumu un olu apgleznošanu, šo visu var pavērst daudz plašāk. Var aprakstīt koku lapas rudenī. Var aprakstīt, esmu rakstījis pat uz austerēm vai dažādiem interjera elementiem, padarot šo procesu iespējams tādu jēgpilnāku, jo ir iespēja pēc tam šo objektu nolikt kaut kur sev redzamā vietā un ilgāku laiku par to papriecāties. Tas nav vienkārši papīrs, kuru mēs vēlāk noliekam malā un varbūt ilgāku laiku nemaz neskatām. Un te es varētu pademonstrēt dažos video tādus galvenos principus, pēc kuriem darbojas rakstīšana ar rotu. Un kā jau es minēju, rakstīšana ar rotu ir ļoti tuvu tam, kā notiek rakstīšana ar spalvu. Tātad uzspiedieni tiek veidoti virzienā no augšas uz leju un tikai. Lai gan flomsters pieļauj rakstīšanu arī otrādā virzienā, tomēr pēc priekšrakstiem būtu labāk saglabāt šo te pašu kārtību. Un tad veidojas kontrasts starp šīm te divām līnijām. Rakstot uz leju, jā, mums veidojas resnākā līnija, kas veido burtiem pareizus uzsverus, un ejot uz augšu, mēs veidojam vietas, kuras nepieciešams akcentēt mazāk. Te ir arī vēl viens ingrinājums, ko var ņemt kā nākamo. Tas ir apvienot šīs divas līnijas kopā. Sākot rakstīt ar resnāko līniju un elementa beigās pirms šīs te lokveida kustības pamēģināt uzspiedienu aplaust ļoti mēreni, lai nesanāk robi, bet tam šo pašu darīt otrādā virzienā. Sākot ar tievāko līniju un pārmetot šo loku, pamazām uzaudzēt resnumu. Bet nu, es ticu, ka ar skatīšanos vien nav līdzēts. Bieži vien skatoties, viss izskatās ļoti vienkārši. Un šādi video iespējams rada maldīgu priekšstatu par to, ka tur jau nekā sarežģīta nebūs. Bet arī ticiet man, lielākā daļa no tiem video, kas ir atrodami YouTube, ir pātrinājumā. Šie, ko jūs redzējāt, gan ir īstajā tempā. Un iepriekš es nenokritizēju A burtu, bet te es uzvilkšu A burtu virzienā, kurš ir pareizs. Tātad mēs to nesākam vilkt no pašas augšiņas, bet lai izveidotu tā saucamo mandalīti, mums ir jāsāk vilkt no burta vidus un jāiet virzienā uz augšu un tikai tad jānāk lejā. Un uzliekot uzspiedienus pareizās vietās, šis burts izskatīsies pavisam citādi. Konkrēti šajā video es
apzināti tur ņēmos ar to marķieri, lai parādītu vienu jauku marķieru veidu, otru tipu flomasteru veidu, ka kuram ir divi gali, tātad ir šis te viens gals, kuram ir kustīgā otras daļa, ar kuru mēs varam veikt kaligrāfiju, un otra daļa, kur nav uzspiedien, bet ar kuru ir ērti veikt mazus zīmējumus, ko bieži vien tie brašu lettering papildina šo te ar kaligrāfisku rakstīto. Kā ja jūs ierakstītu meklētājā brašu lettering, jums rastos tāds varbūt pilnīgāks ieskats par to, kādus dažādus gala rezultātus ir iespējams veikt. Nu tā, es esmu izskrējusi cauri, bet esmu atvērta diskusijām par un ap kaligrāfiju un metodēm, kā pasniegt kaligrāfiju. Tā, jā, Agrita. Jā, pagad. Piedod, es drusciņi pārtrauc, uzrunāju virsū tavam tekstam, piedod. Nē, izskatījumā. Mēs skatījāmies, mums pa prieku ir jautājumi, un tagad es mazlietiņa arī tev uzdošu. Bet pirms es uzdodu jautājums, kas ir rakstīti, man atnāca tāda vēstulīte ar tādu jautājumu. Ko darīt, ja esmu ļoti nosmērējis rokas? Kā man viņas te būtu ātri tīrs, ja man ir tuši nosmērēts? Rokas, nagi, ko man darīt? Šeit ir jāsaka, ka viss ir atkarīgs no tā, kāda tuša tiek pielietots. Jo es arī savā pieredzē esmu pielietojis ļoti dažādas tušas. Un viena no tām bija ūdens noturīga. Un arī diezgan dārga savā cenā. Un es varētu 100% apgalvot, ka viņa bija ūdens noturīga, jo ne ar kādiem tīrīšanas līdzekļiem man neizdevās viņu iztīrīt no savas grīdas. Bet, nu, ja kādam ir interese, es varu nosūtīt privāti arī tušu, kuru es izmantoju savās nodarbībās un kas ir tāda varbūt demokrātiskāka savā cenā, bet kas ir gana klājoša, maz plūstoša un viegli nomazgājama, kas sākuma periodā noteikti ir aktuāli. Un tāds vienkāršāks tušs var nomazgāt ar ziepēm un ūdeni, zem krāna ūdens pilnīgi mierīgi. Tad man ir jāmeklē tās visas lietas, zīmulis un ota. Nu, tas nav vienīgais veikals. Nu, bet noteikti ne Maximā, ne Rimī. Nu, Maximā un Rimī, jā, tie materiāli varētu būt tāds apšaubāmas kvalitātes. Bet ir arī veikals Manila, kur iespējams pat ir vēl lielāka izvēle šajos materiālos. Ir arī radošo darbu galeriju uz artilērijas ielas, kur ir gan spalvas, tušas, kā, spalvas kāti dažādi. Tad šis te Vilhelms, kas ir uz Valdemāra ielas, tās iespējas ir vairākas. Un, protams, arī vienmēr iespēja pasūtīt internetā, ja kaut ko nevar atrast uz vietas. Un papīrs? Papīrs, savus papīrus es visbiežāk pērku Baltijas papīrā uz stabu un tērbatu stūru, kas droši vien vairumam pasniedzēju ir ļoti labi zināma vieta. Bet arī, piemēram, tāpat Manila piedāvā ļoti plaši dažādus papīrus, uz kuriem arī tieši var jautāt, ja ir vajadzība, lai neplūst tuša. Un ja ir vēlme pēc kartītēm, uz kurām neplūst tuša, tad arī Manila tās ir ļoti labā kvalitāte, jo manā pieredzē ļoti bieži ir bijis tā, ka atnāk pasūtījums rakstīt uz konkrētas kartītes. Un bieži vien atklājas, ka šīs kartītes nemaz tā īsti perfekti nav iespējams uzrakstīt, tādēļ, ka papīrs ir ļoti slidīgs un vai arī ļoti plūstošs, un tad man nākas izmežģīties smadzenes, lai atrastu veidu, kā pieklājīgi uz tās kaut ko arī uzrakstīt. Vai kaut ko varu pastāstīt par Silviju Dišleri? Viņa esot diezgan ilgi palātai rakstījusi. No Hēlijas, jā, paldies par komentāru, Martam, esmu piefiksējusi to, ka man ir jāsazinās ar Silviju Dišleri, jo Hēlija
arī minēja, ka viņa ir ļoti augstvērtīga kaligrāfijas paraugi, ko esmu ievērojis, bet vēl nav bijis iespēja viņu satikt. Ceru, ka nākotnē to izdosies realizēt. Lazdiņa komentē, mana pieredze ir, ka sākumskolas bērniem ļoti patīk rakstīt ar spalvu un tušu. Ja ieminējos, ka nākamā pūciņa nodarbībā strādāsim ar tušu un spalvu, viņi nespēja to sagaidīt. Tieši šie dzīvnieciņi maniem skolniekiem ļoti, ļoti patika. Jā, par šiem dzīvnieciņiem esmu arī no kolēģiem dzirdējis labas atsauksmes. Un patiesībā arī tā mana pieredze ir tāda, ka bērniem interesē, jo es pasniedzu kaligrāfiju vienu no vietām, kuras pasniedzu ir Jelgavā studijā grafitu, kur studijas īpašniece Kristīna Graudola Putniece ļoti profesionāli pasniedz zīmēšanu. Un tad, kad pie viņas uz zīmēšanu nāk bērni, bieži vien ir palikusi tāfele ar maniem kaligrāfiskajiem uzrakstiem, kur es esmu vai nu kļūdas rakstījusi vai zīmējusi schēmas, kā burtus pareizāk vilkt, un viņi saka, ka vienmēr, kad bērni ierauga tos burtus, viņi vienmēr prasa, kad mums būs tā kaligrāfija, nu kad beidzot. Tā kā es ceru, ka pēc pandēmijas varēšu vairāk pievērsties arī kaligrāfijas pasniegšanai tieši bērnu auditorijai. No, muzejs arī tā iecerējis, ka mēs aicināsim pie mums uz kaligrāfijas nodarbībām pie dārtas. Bet cik lielai grupai vajadzētu būt, lai nav pa daudz vai nav pa maz? Kāda ir pieredze? Vai, piemēram, skolotāja klasē var strādāt ar pilnu auditoriju, ja tas tomēr ir sarežģīti? Ir atkarīgs no vēlamā gala rezultāta. Es esmu pasniegusi meistarklasi 32 cilvēkiem. Tas laikam bija maksimums, un es biju ar slapju muguru un ļoti, ļoti satraukusies. Un es teiktu, ka tas nav noteikti labākais veids, kā to darīt. Ja es pasniedzu kaligrāfiju ar tušu un spalvu, tad tas mans ideālais skaits ir 6 līdz 8 cilvēki, jo tad es zinu, ka manis pietiks viņiem visiem, un paralēli būs arī brīdis, kurā viņi var pievērsties paši sevis rakstītiem. Nav visu laiku tā, ka es aiz stūra pāri plecam skatos un saku, kas nav kārtībā. Tā kā es teiktu, 6-8 ir ļoti labi, bet ja tā atmosfēra ir tāda brīvāka un varbūt vairāk laika, tāda brašu letteringa nodarbība varētu notikt arī līdz 12 cilvēkiem. Un saņēmus vēl vienu jautājumu, vai tev ir bijusi iespēja iepazīties vai arī darboties Japāņu ķīniešu kaligrāfiju? Es zinu, ka pirms dažiem gadiem arī viesojās kaligrāfi no Ķīnas Latvijā un pasniedza meistarklasu. Man diemžēl nesanāca uz to aizdoties, bet es priekš sevis esmu atbildējusi tā, ka tas ir kaut kas tāds, kam varbūt labāk klāt neķerties, ja man nav specifisku valodu zināšanu, tieši ķīniešu un japāņu valodu zināšanu, jo tur tā rakstība ir ļoti cieši saistīta ar kultūru. Un nezinot šo te hieroglifu nozīmi, manuprāt, tas būtu tiešām praktiski neiespējami to tādā man pieņemamā līmenī attīstīt. Tāpēc es varbūt pieturos pie latīņu burtiem un šad tad kirili. Interesanti. 20. Gadsimta sākumā mākslas lasīt mākslinieku atmiņās, cik ļoti liela nozīme, un arī viņiem interese bijusi kaligrāfijas apgūšanā. Un tā bijusi arī, piemēram, Jānim Jaunsudrabiņam Riepstiņu skolā, vienkāršā lauku skolā, bet tā ir bijusi ļoti liela vērība pievērsta. Ko tu var komentēt to? Kur pazuda? Kā jau es teicu, kaligrāfijas vēsture droši vien nav mans pats stiprākais posms, bet kur pazuda, es domāju, ka līdzīga problēma kā Amerikā. Sāka palikt mazāk meistaru, kas šo varēja mācīt, un mainījās arī dažādas tendences, un kad droši vien ienāca lodīšu pildspalvas, tas arī, kā es no saviem vecvecākiem esmu dzirdējis, ka tas arī ļoti pabojāja to rakstīšanas kultūru patiesībā.
Vai auditorijā kāds gribētu uzdot pats jautājumu, ieslēdzoties? Nu, mans jautājums jums varbūt būtu, ja kāds ir gatavs ar mani padiskutēt par to glītrakstīšanu skolās. Kāda ir situācija no ierakumiem? Lūdzu, pieslēdzaties tad, lūdzu, ja esat gatavi runāt. Vai neviens nav gatavs runāt? Ja paceļu roku, paceļiet roku, un tad mēs sāksim sarunu. Tā. Viss ir sabiedrība. Vai tu esi aicināt arī kādu skolotāju semināros, ir tādās specifiskās auditorijās, kur tiešām pedagogi vairāk sapulsējas un runā, vai, piemēram, Latvijas Valsts Universitātē pedagoģijas katedrā vai mākslas pedagoģija jauniešiem, kas studē to, vai tam ir pievērsta uzmanība, jeb tas ir tikai tā, kā tu saki, ierakumos un praksē. Vai par to ir domās, vai par to ir, vai... Vispirms es gribēju pārjautāt, vai man tikai izlikās, vai tiešām kāds bija saņēmies sākt runāt. Es biju saņēmusies, Inga Brūki. Es ar kaligrāfiju esmu uz tu jau no kaut kādiem 11 gadiem. Un tā ir tāda, tiešām, kā tu, Dārta, teici par to, kad tu esi sataisījies rakstīt, ka tu esi nolicis visu, un ka tu tikai sako tiem burtiem, tā ir tiešām fantastiska aizmiršanās. Un manā kontā ir pat vairāk izdomāti šrifti, lai ātri rakstītu, vēl rakstītu, kaligrāfiski, vēl kaut kā nevērīgi un tā tālāk, bet es atceros, ka es ļoti sen lasīju bērnu pedagogiem lekciju taisni par kaligrāfiju, man bija tām pedagoģiem bija ļoti liela interese un meklējot materiālus bija tāds ļoti smuks salīdzinājums. Ja Dievs glābs garu, tad kaligrāfija glābs dvēseli. Un jāatceramies tos laikus, kad pirmās grāmatas klosterī kaligrāfiski rakstot, es ticu, ka tā bija tāda ļoti skaista meditācija par šiem mūkiem. Tāda man piebildi par tavu ļoti jauko lekciju. Paldies, Inga. Ļoti jauks salīdzinājums un par mūkiem. Es, cik esmu pētījusi, es varu tikai apbrīnot viņu pacietību. Viņam gan varbūt nebija ļoti daudz citu, ko darīt. Bet visi šie ielaminētie burti un zelts, kas tiešām ir tādā līmenī, kādu es visticamāk nekad dzīvē nesasniegšu, ir tiešām iedvesmojoši. Jā, paldies par lekciju, bija interesanti. Man prieks, paldies. Saņēmt jautājumu, vai mēs informēsim Facebookā par jaunām aktivitātēm, noteikti, ka mēs to darīsim. Jā. Atbildot uz Agrites jautājumu, ar pedagogiem līdz šim tā saistība ir bijusi vairāk tieši tajā, ka viņi atnāk pie manis uz nodarbībām. Ir vairāk skolotājs Jelgavā, kas ir nākušas tieši ar tādu manu sirdi sildošu misiju, ka viņas grib uzlabot rokrakstus skolās, un tādēļ viņas nāk mācīties pašas, lai varētu ar saviem rezultātiem dalīties tālāk. Bet iespējams, ka būtu vajadzīgi kāda metodiskāka pieeja šim jautājumu risināšanai. Manuprāt, studentiem, kas apgūst zinības un tieši pedagoģijā, šīs prasmes būtu ļoti, ļoti noderīgas, ļoti, jo tie tieši pedagogi, kas ir atnākuši, tas ir lieliski, bet cilvēks nevienmēr ir tik aktīvs, jo viņu laimīga sagadīšanās parāda ceļu, ka ir tāda iespēja apgūt to vai otru lietu, tad jau tas ir jauki. Mums viss šī saruna sākās dēļ tā, ka mēs gribējām pamatīgāk izpētīt matarnieka burtveidolu,
Un faktiski visas tās lietas, ko tu stāstīji, un ko Eva stāstīja, un Gatis Vanagis stāstīja, tas viss ir vienkopus. Mēs būtu bijuši priecīgi tagad aicināt maija sākumā uz muzeju, bet tā kā mēs to nevaram darīt, aicinājums tiek atlikts drusku vēlāku laiku. Grāmatu gan ir iespējams iegādāties, bet kamēr mēs te runājām, mums ir atkal vēl, kas ir ļoti jauki, mums agrāk tik daudz jautājumu nebija. Man bija līdrakstīšana skolā, bet tā bija pilnīga iniciatīva no skolotājas. Tas bija 5. un 6. klasē, bija atzinības raksti pat, bet tas bija pēc skolotāja viedokļa, nebija paraugu, vienīgi mums rādīja jūsu rādīto paraugu. Bet tā ir tas brīnišķīgais skolotājs, un tā ir tā lieta, kas ir vajadzīga. Un tas, ko es pirmīt minēju par Riekstiņu skolu skolotāju, ko bērni apbrīnoja, viņi apbrīnoja skolotāju, un tad pēc tam jau bija tālāk tas rezultāts. Tātad paldies par lielisku lekciju, liels paldies par atklājumu, Lamster ilustrēto Prometeju jau atradu un nopirku. Tad cik jauki. Varētu būt kaligrāfijas influencers. Jā, jā. Un kas ir jauki? Paldies, Dārta, gribas uzreiz rakstīt un izrakstīties un krāt vārdus uz papīra. Brīnišķīgi. Nu, es domāju, ka Madarnieks būtu arī aplaudējis, viņš būtu mazliet priecīgs par šo. Es gribēju atgādināt, ka aprīlī uz Madarnieku burtu mēnesi pasākumos jau faktiski esam izmēluši visu, bet tūlīt būs maijs, un maijā mēs runāsim atkal un domāsim par Madarnieku. Un 6. maijā es aicinu uz Armanda Anģes lekciju fotogrāfiju un Madarnieka laikmets, 12. maijā uz Rūtas Rinkas Madarnieka interjeru un mēbeļu dizains lekciju. Un kas ir interesanti, pēc šīs lekcijas būs tāda saruna, kurā piedalīsies gan mēbeļu restaurātori, gan mēbeļu dizaina vēsturnieki. Varbūt komentēs vai papildinās vai iztaujās tēmas interpretētāju Rūtu. Un 26. maijā pavisam interesanti un pilnīgs jaunums. Mēs aicinam uz Dainu Zozaitas lekciju Kaunas muzeja darbinieci, kur ir apgūst latviešu valodu, un lekcija būs latviešu valodā. Tēma ir starpkaru taustiskā, ne, interjers un mēbeļu dizains starpkaru periodā Lietuvā. Būs ļoti daudz interesantu piemēru, un daudz lietas mēs pirmo reizi dzirdēsim un redzēsim, jo materiāli līdz šim faktiski ir lietviešu valodā. Bet, nu, tā kā es visu laiku runāju par valodu un visādām tādām lietām, tad faktiski visu laiku līdzi iet arī tava tēma. Tur būs arī par grāmatu nedaudz iesējumiem un dažādām tādām lietām. Kā man saglabāt tik daudz pateicības tev? Tas ļoti uzmundrina. Un tad mēs, nu, varam arī auditorijai solīt, ka iestāsies labāka laika un ka muzejs būs varēs apmeklēt un mēs varam tikties un tad jau Dārta, tad tu aicināsi interesentus uz nodarbībām nemazākās 6, bet nu tad tādāk visus tos ieteikumus mēs noteikti ņemsim vērā. Jā, nu vēlreiz tev paldies, esmu ļoti priecīga par tik interesantu lekciju un par tik atsaucīgu auditoriju. Es saprotu, ka mēs esam darba sākumā. Visi. Paldies, paldies. Es esmu priecīga, ja mani stāstītājs kaut vienam būs pamudinājums painteresēties par to, kur tā būtu spalva un tuša. Esmu priecīga par jūsu atsauksmēm. Paldies. Paldies tev. Uz redzēšanos visiem!